Šajās sērijās jums būs iespēja redzēt Igaunijas trīs salas – Muhu, Sārama un Hiiumā. Jūs noteikti redzēsiet fantastiski skaistas vietas, ko iespējams jums nesanāks nekad redzēt, ja nebrauksiet ar speciāli aprīkotiem džipiem. Jūs redzēsiet mūsu lielās cīņas ar dubļiem un dziļām peļķēm. Mēs jūs paņemsim līdzi garos izbraucienos gar jūru, gan pa oļiem un akmeņiem, gan pa smiltīm un skaistiem mežu celiņiem. Jums būs iespēja iepazīt mūsu lielisko komandu un tās vadītāju Artūru. Šis piedzīvojums ir, kas vārdiem neaprakstāms, to līdz galam var izbaudīt tikai pašam tajā piedaloties. Tādēļ ļoti ceram, ka šis video jums sniegs kaut nelielu priekšstatu par mūsu pieredzi ar džipiem pa Igaunijas salām. Apsolīju, ka es viņu nevedīšu uz operu, jo viņam nepatīk. Šoreiz ir atkal viss vēl foršāk. Varbūt tā slikti skolā mācījos. Jauki džeki, jaukas meitenes. Saplēsu pusasi. Un draugu loks ar mazliet pieauga. Pat negaidīju, ka tik ļoti patiks. Tas man ļoti patikās. Bet pats galvenais ir, ka mēs braucām ar džipiem pa dubļiem. Čau, čau visiem! Čau! Patreiz mēs atrodamies Pērnavā, Tervis Medical Spa viesnīcā. Šī mums ir noslēdzošā diena šeit, Igaunijā, kad mēs dzīvojam komfortablos numuriņos un diezgan lielā komfortā, jo mums sākās šodien diezgan liels un interesants piedzīvojums. Es ceru arī jums, skatītāji, šis būs interesants. Mēs dodamies uz pilsētiņu Kure Sāre, dodamies vispār uz salu Sāremā, kur mēs brauksim ar džipiem. Tā solās braukt ar džipiem pa bezceļiem. Pa dažādiem purviem, pa tādiem ceļiem, kur parastās mašīnas netiek. Un mēs kopā ar Rodrigo vienā mašīnā ar Oskaru dosimies 5 dienu piedzīvojumā. Mēs šodien nedaudz atpūšamies vēl šeit viesnīcā. Mēs atbraucām jau svētdienā, bet visi piedzīvojumi sākās šodien pirmdienā. Tā kā es domāju, Rodi, tas arī tev būs pirmais piedzīvojums tāds, ja? Ko? Mēs esam braukuši ar kvadracikliem pa dubļiem. 3 dienas pa Latviju, bet 5 dienas ar džipiem pa dubļiem, pa purviem un pa bezceļiem. Mēs vēl neesam braukuši. Es ceru, ka mums šis piedzīvojums būs ļoti lielisks, vai ne? Vēl tiešām komforts. Es nevarēju piecelties ārā no gultas. Jā, Rodis gribēja gulēt un gulēt, bet mēs vēl šodien aizējam uz spā. Un ko, gaidām visu pārējās ekipāžus un mūsu ceļojums var sākties. Žēl, ka mani nepaņēma līdzi. Man ir vēl jābrauc mājās, man ir jāiet uz skolu mācīties, bet es vēlu manam tētim un Rodim, lai viņiem iet ļoti labi šajā džipu braucienā, un es gaidu viņus apakaļ mājās. Loti, ar krusmāti esam pavadījuši uz mājām, viņus aizbrauc tikko Dobeles, Latvijas virzienā, bet mēs esam šeit Pērnavā, gaidām visu pārējo koloniju, kas brauks tagad no Rīgas puses uz šeien uz Pērnavu. Tālāk mēs dodamies kopā uz Sāremā, uz Muhu salu. Kopā brauksim ar prāmi pāri. Un šovakar mēs paliekam vienā viesunamā. Un rītā jau sākās izbraucieni pa bezceļiem. Šodien laikam ir pēdējās stundiņas, kad man kājās ir džinsas un kad man kājās ir botas. Visu pārējo laiku man ir līdz daudz visādi džemperi, daudz silti zābaki, ir visādas bikses, ko var smērēties. Slapināties, bet nu ko, stundiņu pagaidīsim šeit mūsu visus pārējos biedrus. Mēs paši braucam ar Osīti. Osītis brauc ar tādu Toregu. Nu, protams, nav jau baigais bezceļu aparāts, nav arī īstās riepas viņam, bet viņa īstais tāds bezceļu aparāts, viņš ir mājās, Grand Cherokee, bet nu šoreiz viņš ir atbraucis ar šo, ar māsas mašīnu, tā kā mēs tagad pamēģināsim izbraukt visu Sāremā salu. Ar šo dampi. Nu, protams, šitam jau arī 4x4 braucamais ir ok, bet kā mums ies, to redzēsim. Bet tagad gaidām pārējo bandu.
jau otro reizi, kad ar prāmi braucu uz Sārama salu, bet labā lieta, man jau patīk braukt ar prāmi. Šajā braucienā būs 7 džipi, un mēs brauksim 5 dienas. Man visvairāk patīk par džipiem, kad iekšā ir rādīcijas, kur mēs varēsim ar viens otru runāt. Esam pārbraukuši pāri, esam pirmā laikam skaitās, kā šitā sauc? Muhu, un otrā būs Sārama sala. Tā kā jā, esam pārbraukuši, kā jau Rodis teica, mēs kopā esam 7 mašīnas un mūsu piedzīvojums būs 5 dienas. 5 dienas pa šīm salām pavasarī. Ļoti cerējām, ka laiciņš būs siltāks, bet nu neko vairāk pa plus 12 grādu nesol, tādēļ pilns bagažnieks mums ir dažādām mantām. Vēlāk iespējams parādīsim, cik daudz mantas. Osītim ir tikai vieni šorti, bet mums ir daudz. Ar Rodi mēs esam baigi sadērbušies. Man ir arī visu kārmentu mešīnu. Tu lītējiem nostu teica, ka pēc 10-15 minūtēm dzirdējām par Āciju, kad varēšot jau, ka būsim jau savā viesunamā, kur mēs paliksim pa nakti. Atbraukuši uz savām pirmajām naktsmājām. Esam sadalīti jau pa numuriņiem. Īstenībā ir tāds īsts igauņu stiliņš. Lauku mājas, lauku viensēta, lauku tāds tā kā kempings ar vairākām mājiņām. Tūlītām aiziesim ar Rodi, parādīsim, kāda izskatās mūsu mājiņa, kur mums ir jādzīvo. Pats foršākais, kad mums ir aliņš līdz. Protams, kurš tu nedzer vasaras laikā aliņu? Un zacene mums karājas uzreiz pie mūsu durvīm. Re, kur mūsu zacenīte. Jā, man visvairāk patīk par viņiem tervetē. Tā kā ir tādas rūķiešu mājas. Šī tādi, viņi tādi maziņi arī ir. Tā kā tās mājas. Man nākat iekšā. Te tag jau var redzēt, kad es gulēju šitin. Un Ivars ar Oskaru gulē šitien te. Un jau te ir bardaks zemē. Tik daudz mantas mums ir, tad nu, nav nekur, kur likti. Bet nu ļoti forši. Viss no koka. Arī. Jā, riktīgs. Jā, viss šeit ir no koka, tā kā guļbaļķu mājiņa. Bet iekšā ir viens mazais radiators un te ir ļoti silts. O, tiešām, kā Rodi saka, mazs durtiņš, ko aiztaisīt. Maziņš lodziņš. Mēs īsti jūtamies tā kā pie rūķīšiem. Rūķīšu mājā ejam parādīsim. O, mums saulīte uzspīdē. Jā, un arī vajag uzmanīgi iet pa visur vien, jo varbūt tev vienkārši zivs pa seju iedos. Visur zivs karājas? Jā. Nu jā, zivs šeit ļoti daudz ir salikts. Viņi laikam te patām viņas arī izvējo, un tad uzreiz arī liek žāvēties. Šeit ir vēl viena mājiņa ar divām istabām. Šeit vēl dzīvo divas komandas. Tad šeit ir atsevišķi, pilnīgi atsevišķi ir divas tualetes ar dušām. Lūk, skatieties. Rodi, atver varbūt vienu parādi, kā tur ir. Katrs istabiņš ir tāds pats. Tualete, izliedne duša. Otrajā tas pats arī, jo es... Tas pats, jā? Jā. Bet nu ļoti zolīdi. Jā. Lūk, kāda te vēl duša ir. Viss pa zolīdo ir. Protams, ziemā te nevarētu mazgāties. Te šķirbas apakšā. Bet kā vasaras tāds variants, uzņem ciemiņas vasarā. Tualete, viss ir kā pieklājās. Nejam parādīsim, mums jau šovakar ir... Paredzēts arī šeit atpūsties. Šeit ir tāda pavisam neliela pirtiņa, bet ļoti tāda forša, romantiska pirtiņa. Vēlāk parādīsim, kā mēs te ejam pirtoties, bet re, kur iekšā var redzēt tur kurās. Galvenais tas foršākais ir, ka tāds liels stikls ir sēž tur iekšā, te patām uz lāvas. Un skatās, kas notiek šeit ārā uz terasītes. Un te pat uz terases mums kurās un sildās kublīņš. Thank you.
tagad ejam, mums ir priekšā pirmās īgauņu vakariņas un osas jau mums zvana. Mēs ejam. Ejam. Labrīt no rītā. Šodien mums ir pirmā diena šeit, Muhu salā, Igaunijā. Šodien mums atļāva ilgāk pagulēt, jo vakar bija vēl pirtiņa un kubla. Daudz iegāja, bet daudz bija saguruši un aizgāja gulēt. Tāpat tām arī kā mēs, Rosi un Rodi. Bet nu ko šodien, jā, 9:00 mums ir brokas, 10:00 mēs startējam ārā. Un šodien mēs pārbraucam uz Sāremā salu, uz citu viesunamu. Bet nu šodien mums priecē saulīt ar savu siltumu, vēja nav vispār. Var sēdēt pie būdiņas, tas nekas, ka nav daudz grādu, bet var sēdēt pie savas būdiņas un forši sauļoties un sildīties. Tūlīt arī celsim Rodrigo augšā. Viņam jānāk ir mazgāt zobi, ir jānāk pasildīties, ir jānāk izkustēties. Pirms brokastīm īstenībā abi ar osi jāpamodina. Man balss nedaudz aizsmukusi, bet tas tikai tāpēc, ka es ļoti labi gulēju, ļoti cieši. Bet ejam pamodināsim Rodi. Rodi, labrīt! Labrīt! Pamāj skatītājiem ar roku. Hello! Osītī, pamāj skatītājiem ar roci. Hello, labrīt! Jāceļās! Rodi! Jāceļās, drīz brokastīs! Rodim arī grūti šorīt ir pamosties. Kaut gan laicīgi aizgājam gulēt, bet iekšā ir silts un ļoti patīkams. Tūlītām iesim brokastīs un pēc brokastīm jākustamies ārā. Dodamies iespējams pirmie, mūs sagaida pirmie izbraucieni pa kaut kādām ekstremālākām vietām, nevis pa tikai pa ceļiem. Labrīt, skatītāji! Ir pirmais rīts Igaunijā. Un es riktīgi labi gulēju, jo tur iekšā bija riktīgi silti. Un man vēl patika par visu teritoriju, ka te varēja vienkārši iznākt laukā un aiziet uz Batutu. Tur var vienkārši apsēsties, braukt turien. Kad es nesu somu uz istabiņu, es vienkārši paņēmu un tad nesu viņas un braucu. Un vēl man patika ēdiens, riktīgi garšīgi bija. Un tagad tulītās jau būs brokastis, tiekamies brokastīs. Godajā brīdī mēs uztaisīsim nelielu smuku pārbraucienu, nebūs nekas pārāk sarežģīts. Dienas vidū mēs būsim Ugu klipos, mums ir maiznīca paredzēta, pusdienas būs kafēnīcā, pitīgā, autentiskā kafēnīcā. Un tad otrajā dienas daļā būs arī bišķīt varbūt tās vairāk dublīšu. Ja? Citādi izmantojam rācijas, kā parasti. Mēs pamēģināsim jūs bišķīt izglītot ar dažiem interesantiem faktiem pa Muhu. Un, mēs tieši Muhu, ja šodien? Jā, šodien visi, nu, vakarā mēs dodamies uz Sāremu, bet pa lielam vislielākā dienas daļa ir Muhu. Ko brokastis esam pēduši, ļoti garšīgas brokastis īstenībā bija. Vispār gan vakariņas, gan brokastis. Rodas svētkos. Rodas teica, ka viņam viss tik traki garšojas, kad nevarēs apstāties ēst. Tā bija Rodi, jā? Nu jā. Nu neko, esam tikko izbraukuši un tagad mūsu piedzīvojums tikai sākās. Līdz pusdienām tātad grupas vadītājs, kas ir Artūrs, līdz
pusdienām sola, ka būs tāda neliela izbrauciena un pastāstīs nedaudz par Muhu salu. Tikko pateic, ka Muhu sala ir trešā lielākā Igaunijas sala. Jā, pēc pusdienām mums sola arī dublīžas un tad jau apstīsimies, kā osītim ar šo džipu veiksies pa dublīšām. Viņi speciāli šeit tās mašīnas sarindo tā, it kā pēc tās caurējumības un osītas savu toregu ir... Vismazākās riepas. Ar vismazākajām riepām ir ielikts otrajā vietā, ja gadījumā ir jāvalk ārā, tad uzreiz Arturs ar savu priekšējo patroli viņu var izvilkt ārā. Vai jāassistē. Un nesabojā pārējiem šo ceļu, jā. Nu, ko skatīsimies? Diena būs gara, diena iespējams būs šodien interesanta. Šodien visa diena pa Muhu salu un vakarā pārceļamies uz Sāremām. Visi mēs atbraucām te, bet tikai mūsu mašīna nevar tikt ar šitajiem dubļiem. Mūsu mašīna nav tāda domāta, bet tagad jau viens brauc. Pirmie nelielie dubļi ir izmēģināti. Pirms asfaltētā ceļa noteikti slēdzam pazeminātos laukā. Un mūsu to redziņš un osīts ir izturējis šo pirmo pārbaudījumu. Teikt, jā, izbraucam atkal uz asfaltu. Slēdzam normālas ātrumas. Saslēdz, jā? Tu saproti, kas tur jāslēdz ir, jā? Laika. Meklējam nākamos piedzīvojumus. Bet forši, ka dārā īstenībā ir diezgan silts. Pietiekoši silts, lai nesaltu galvu un nebūtu augstu. Jakā ir ļoti forši. Galvenais, ka spīd saulīt un nenāk no augšas nekāda lieta, sniega. Kā mūsu grupas vadītājs Arturs saka, mēs šeit esam ne tikai atbraukuši, lai baudītu dubļus un bezceļus, bet arī redzētu daudz skaistus un interesants Igaunijas salu vietas. Pievārējuši pirmās dubļu peļķis un nenojaušot, kas mūs sagaida jau pēc neilga laika, esam atbraukuši uz uguklintīm Muhu salā, kas šajā salā ir arī iespaidīgākās un skaistākās. Bet tā kā pirms pirmā pasaules kara šeit iegūtu dolomītu, tad tās tomēr ir nedaudz pabojātas. Bet tas mums netraucē baudīt šo dabas skaistumu. Nedaudz izkustējušies, atkal esam gatavi doties tālāk. Un šoreiz Arturs sola jauku ceļu gar pašu jūru, bet tas prieks mums vēl esot jānopelna. Kodies viņš ar to bija domājis, mēs nezinām, bet izklausās pēc kāda interesanta piedzīvojuma. Brauksim, redzēsim!
mums tagad iesprūda viens džips, un tagad mēs ejam uz turieni, tiekamies pie džipa. Vienai mašīnai jau ir trauma, nāksies vilkt pa pārējiem dubļiem, kas būs vēl priekšā. Kaut kas notika ar priekšējiem riteņiem, vairs negriežās. Tā ka vienam nāksies viņu tagad visu ceļu vilkt. Lai arī viens no auto caur lielākiem dubļiem tagad būs jāvalk, pārējām ekipāžām tas nesabojā garastāvokli, un esam gatavi izbaudīt Artūra solīto skaisto ceļu gar pašu jūras piekrasti. Lai tiktu uz lielā ceļa, pa kuru varam nokļūt jau nākamajā salā Sāremā, kurā dzīvosim nākamās trīs naktis, mums būs vēl kārtīgi jāiesvīst un jāpacīnās ar dubļiem, bet par to jau nākamajā sērijā. Varbūt izstāsti, kas notika pirmajā dienā ar jūsu mašīnu? Iebraucām dubli, salīdzinoši vieglā. Un es salauzu mašīnu. Kas notika? Saplēsu pusasi. Aizmugurē vēl riepas nobluķējās mistiskā kārtā. Nu neko. Celpojām un braucam tālāk. Ja nav noslēpums, cik tas prieciņš izmaksāja? Drusciņ virs 300.
Nu, tas tāds sīkums, ja ir tā bet... priekš tādiem jābraucieniem. Nezinu, pirmā reize, ka mums kaut kas tāds saplīst, jo vienmēr esam ļoti forši visu izbraukuši. Šoreiz kaut kā nesagāja. Tad kā vispār patīk šis brauciens? Brīnišķīgi, brīnišķīgi. Reāli bauda dvēselē, bauda sirdī. Plus vēl var arī iemācīties izbraukt ceļus un neceļus drusciņu. Tā kā ļoti vērtīgi.